Re, viss ēters ir te! Un skatītāju panorāmas noslēgumā vēlreiz atgriežamies pie šīs dienas galvenās ziņas. Latvijai ir jauns prezidents Egils Levits. Vairāk nekā 800 lūgto viesu vidū, kas šovakar tika aicināti uz sarīkojumu par godu prezidenta inaugurācijai, bija gan politiķi un ekonomisti, gan kultūras cilvēki, kuru darbi Latvijas vārdu jau nesuši tālu pasaulē. Un lūk, ko viņi gaida un ko novēlu Egilam Levitam. Gaismas pilī prezidenta sveicēja vidū bija viņa cīņu biedri no laika, kad Latvija vēl tikai sapņoja par neatkarību. Pirms 3 gadiem, precīzi šādā pašā vasarā, liekam jūlija vidū, mēs ar Egīlu, kā tautas fronts pārstāvjiem, aicināts tādu izaicinošu konferenci Stokholmā, Rīgsdāgā, Baltijas neatkarība, Eiropas drošība. Egils bija tāds melns, kuplis, matērkuls un lata bārda, man tāds gaišāks matērkuls. Un es atceros, ka viņš gan uzstājās debatēs, gan arī visu laiku konsultēja mūsu tautas fronts delegāciju, ka uzturēt dzīvu Latvijas neatkarības ideju. Un tāpēc es viņam arī gribētu šobrīd novēlēt saglabāt to pašu mundrumu un to pašu, es teiktu, jauneklīgumu, kas mums bija sākot mūsu gaitu. Mūsdienu pasaulē, kas, nu, kā mēs zinām, ir ļoti sarežģīta politiskā situācija, lielajā tai teātrī mainās katru dienu. Latvijā arī šī situācija nevienmēr ir skaidri pārredzama. Un faktiski, ja prezidenta postenī ir cilvēks ar noteiktību, iekšēju līdzsvaru un arī vīziju redzējumu nākotnei, kāds varētu būt ceļš Latvijas nākotnei, tas, es domāju, ir viens no apstākļiem, kas var nomierināt katru pilsoni, kaut vai mazliet. Savukārt bijušais Latvijas armijas vadītājs valsts vadīšanu salīdzināja ar kuģa stūrēšanu. Kā kapteinis kuģa vada šos procesus īpaši tādā filozofiskā plāksnē, tādā tautas domāšanas maiņā, vairot, stiprināt ticību pašiem sev, mūsu tautai, mūsu valstī. Kultūras cilvēki, kas jau nesuši Latvijas vārdu pasaulē, vēl jaunajam prezidentam vairot pašapziņu arī tautā. Latvijas sabiedrība dēļ sociālās nevienlīdzības un vērtību relativisma ir diezgan sašķelta. Man šķiet, tas nav noslēpums nevienam. Un ikvienam prezidentam šādā laikmetā būt par prezidentu ir liels izaicinājums. Un es uzskatu, ka Egils Levits ir labākais prezidents, kāds mums šādā laikmetā varētu būt. Turpināt uzturēt Latvijas valsts ideju un valsts gribu sevi un latviešu tautā. Celt mūsu pašapziņu, kā to ir cēlis fakts, ka Egils Levits ir mūsu valsts prezidents. Turpināt mīlēt Latviju, izvest Latviju pasaulē un atgriezties. Sasniegt, ko lieldaļa tautas, man liekas, jau sen gaida no sava prezidenta, tas ir atgriezt valsts prezidenta amatam lepnumu par mūsu prezidentu un tādā veidā tomēr arī celt lepnumu par Latviju. Atšķirībā no iepriekšējām reizēm vairs nekad nenolaist latiņu. Nenolaist nekad latiņu valsts prezidenta amata kandidātam. Aikins Anda Bošolovs Peršovics, Latvijas televīzija.